ko šodien dzirdēju, tas ir labākais par lēmumus ever, jo tur uzreiz rodās forša sinerģija, forša idejas, daudzas interesantas krāsas, ko es visticamāk spēlējot nemazām tā nevarētu izspēlēt. Komponists Rihards Zaļupe uzrakstījis muzikālu pērli – jaundarbu Koši, jeb īpaši Gunteram Freibergam rakstītās variācijas apskaņotai marimbai. Pirmais impulss ir radies no Japāņu vēja zvaniem, kuri skan maģiski dzidri. Un praktiski tā atbilde ir tāda, ka tas ritms ir diezgan tojam brīvs. Norāžu ir drīzāk nedaudz notīs, ja, un tā kā tur vieta interpretācijai viennozīmīgi ir. Un es domāju, ka tas ir daudz par to, ka tiešām tajā reālajā laikā, kā tu jūties un kā skan lūk šī marimbas tā garā izskaņa, ka tas lielā mērā to interpretāciju nosaka tajā brīdī. Jau skaņdarba rakstīšanas laikā Zaļupe skaidri zināja, variācijas izpildīts marimbas meistars Gunters Freibergs. Skaņdarbs iecerēts 40 minūšu garš un no mūziķa pieprasa meistarību. Vairāk paspēlēties tiešām ar to marimbas kaut kādiem, ar tādiem vienkāršākiem izteiksmes līdzekļiem, bet ļaut tai marimbai izskanēt ļoti, ļoti plaši, ļoti dinamiski, krāsaini arī. Es atceros to mirkli, kad es Gunteram aizsūtīju notis. Toreiz teica, ka es vēl domāju par to halli, likt to halli vai nelikt to halli klāt. Gunters atbrauc un es ņem iedevu ausis, viņš paspēlēja trīs skaņas ar to halli, obligāti. Tā kā tu aizmirst bez hallis, nē, spēlēja ar halli. Rihardam Zaļupem idejai par variācijām ir skaidrojums, jo koncertu programmā reiz bija iecer, ka pianists atskaņos slavenās Goldberga variācijas. Un vajadzēja radīt meistarīgu darbu blakus slavenajam opusam. Tāpēc arī manās variācijās ir ārija, kas ir kā galvenā tēma, un pēc tam vairākas variācijas. Un es tomēr mēģināju, kā saka, doties tādī Goldberga variāciju ceļojuma virzienā. Tas ir ļoti plūstoši, brīžiem ļoti maigs. Tā ideja pašā tādā pamatā ir diezgan vienkārša, par šiem Koši zvaniņiem, kurus tu ieskandini, un viņi noteiktā harmonijā, ja, viņi skan visu laiku. Un tad, lūk, šis darbs tiešām ir idejiski ļoti līdzīgs, bet, protams, es domāju, tālāk tas viss ir par tādām pārpasaulīgām tēmām. Tur ir daudz no meditācijas, no sevis tādas izprašanas un tā tālāk. Rīgas festivāls 7. jūnija koncertā mazajā dildē skanēs Rihards Zaļupes jaundarbs Koši, un otrajā daļā saksofonista Aigara Raumaņa un sitam instrumentālista Reiņa Tomiņa izpildījumā Astoras Piacolas opusi. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.